Āgenskalna iedzīvotāji apvienojušies biedrībā Āgenskalns mūsu mājas, lai cīnītos pret dzelzceļa līnijas Rail Baltica tuneļu izbūvi zem Āgenskalna dzīvojamās daļas. Šodien biedrība rīko lielsapulces, kurā piedalīsies vairāki simti iedzīvotāji, satiksmes ministrs un Rīgas domas amatpersonas. Un šobrīd arī esam sazinājušies ar biedrības vadītāju Eriku Pūli. Labrīt! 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 Jā, tātad Rail Baltica tunelis zem Āgenskalna ir jāpiebilst, gan ir tikai viens no projekta variantiem, kā šo līniju izbūvēt šobrīd. Mēs esam runājuši pirms kādu laiku, bet šobrīd kādas ir tās indikācijas vai pēdējā laikā jums ir lielāka skaidrība par to, cik reāls ir tieši šis dzelzceļa līnijas variants, kas tātad iet tuneļu veidā zem Āgenskalna dzīvojamā rajona? No atbildīgajām amatpersonām mēs neesam saņēmuši atbildi, kad šis tunelis nebūs. Bet vasarā nav veikts Āgenskalnā neviens urbums. Tas varbūt man liek domāt, ka tomēr tuneļa nebūs, jo mums lietuvieši geologs Saulis Gadeikis un Kastītis Dundulis ir atbildējuši, kad uz 78. Gadu un 83. Gadu veiktiem urbumiem nav iespējams veikt kaut kādu geotehnisku analīzi. Un, cik mēs zinām, Āgenskalnā neviens neurba. Un arī mēs esam savākuši šobrīd 169 nekustamo īpašumu aizliegumus būvēt zem viņu nekustamiem īpašumiem, jo saskaņā ar civilu likumu 1043. pantu un 1042. pantu visas zemes dzīves pieder nekustamo īpašumu īpašniekiem. Līdz ar to bez viņu atļaujas nevar būvēt. Jā, ties šobrīd Saimā šķiet ir grozījuma likumā, kas paredz izmaiņas. Tie gan ir iecerēti uz derīgajiem izraktaņiem attiecināmi grozījumi, bet tomēr varbūt tie varētu attiekties arī tieši uz Rail Baltica tuneļu izbūvi. Vai par to esat domājuši biedrībā? Jā, mēs par to esam domājuši un pēc šodienas sapulces mēs aktīvi pievērsīsimies šim likuma projektam un sekosim līdz. Jo, lai atņemtu visiem Latvijas iedzīvotājiem tiesības uz dzīvēm dēļ Āgenskalna tuneļa, sanāk pārāk dārga cena samaksāt visiem Latvijas iedzīvotājiem. Īsmā atgādiniet, kādi ir tie galvenie iemesli, kādēļ jūs iebilstat pret tuneļa izbūvi? Pirmkārt, tiek skārta virknē kultūra vēsturisko pieminekļu, tiek apdraudēts arkādīja parks. Mēs esam saņēmuši tehniskos parametrus, tad tuneļa slīpums būs 3% un sanāk, ka zem arkādīja parka, lielā urmašīna būs tikai 12 metri dziļumā, bet arkādīja parka sastāv no organiska materiāla, tad veicot tur vibrācijas nav iespējams to parku saglabāt. Arī esam savākuši 9136 parakstus pret, kurus šodien iesniegsim Amerika kungam un Matīs kungam. Vides eksperts Dainis Mačs ir veicis pasaules praksas apkopojumu uz 30 lapām, ko mēs arī iesniegsim. Šis apkopojums arī pierāda, ka būvējot zem Āgenskalna dzīvojamās daļas tiek apdraudēts gan iedzīvotāji, gan vidi, kurā dzīvo. Plus nekustamo īpašumu vērtību krišanās. Pulskungs, kāda būs biedrības tālākā rīcība, ja šodien nesadzirdēsiet amatpersonu atbalstu? Mēs esam vasaras sākuma aizrakstījuši arī Zviedrijas zaļo organizācijām, Greenpeace un vidas aizsardzības organizācijām. Viņi šobrīd gaida mūsu amatpersonu lēmumus. Ja tomēr tiks domāts būvēt zem Āgenskalna dzīvojamās daļas, tad mēs aktīvi iesaistīsim ārvalstu. Un cik cilvēku šodien varētu piedalīties sapulcē? Esam plānojuši 600 cilvēku.